Re, viss ēters ir te! Jāteic, ka Latvija arī solidarizējoties ar Ukrainu, dažas pašvaldības pie savām domas ēkām ir arī izkārušas Ukrainas karogas. Arī notiek bērnu zīmējumu konkurss Ukraiņas skolā. Tā kā dažādos veidos arī tiek atbalstīta Ukraina. Bet tagad mēs joprojām turpinām šo tematu par starptautisko drošības situāciju un esam sazvanījušies ar aizsardzības ministru Arti Pabriku. Labrīt! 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 Šajās dienās Briselē NATO aizsardzības ministru sanāksme, uzreiz pēc tam arī Minhenes drošības konference. Nu, protams, jautājums numur viens – drošības situācija reģionā. Vakar parādījās ziņas par it kā Krievijas karaspēku daļai pārvietošanu tālāk no Ukrainas robežām. Kā jūs teiktu, cik ticams ir šāds signāls? Nu, es teiktu, tikpat ticams, cik kopumā mēs varam pēdējos gados ticēt Kremļa retorikai. Un kamēr mēs nevarēsim 100% pārliecināties par to, ka karaspēks tiek atvilkts un nopietnos apjomos atvilkts, tikmēr, protams, Ukrainai šie draudi saglabāsies. Bez tam mums ir jāatcerās, ka pat ja Krievija pašlaik sāks kaut kādus, teiksim, soļus spērs karaspēka atvilkšanā, tas nebūtu nenozīmē, ka spiediens pret Ukrainu vai spriediens arī pret Eiropas Savienības un NATO austrumu robežām mazināsies, jo Krievija ļoti veiksmīgi izmanto šo te spēka spēles elementu, kur apvieno gan dažādu veidu diplomātiskos paziņojumus ar militāru darbību, kas rietumu pusē, nu, bieži mūsu pusē ir iztrūcis, ja neskaidro šo pašu pēdējo gadījumu, kad tiek apdraudēta Ukraina un kad beidzot arī Amerikas Savienotās valsts ir pateikušas, ka, ja gadījumā notiks šī invāzija, tad, protams, būs arī spēku palielināšana Eiropā. Vācijas kanclers ticies gan ar Ukrainas prezidentu, arī ar Krievijas prezidentu. Pēc tikšanās ar Vladimiru Putinu, Olafs Šolcs atzīmēja, ka ir daudz punktu, kuros viņu viedoklis nesakrīt, bet tomēr viņš joprojām redz ceļu diplomātijai un turpmākām sarunām. Kāda šobrīd vispār ir diplomātu aprindās noskaņojums? Ko runā? Nu, tas atšķirās no pieredzes un, protams, no pozīcijas. Un es pieļauju, ka varbūt tās kaut kur arī mana pozīcija var atšķirties no ārlietu ministrijas pozīcijas, jo es esmu aizsardzības ministrs. Bet es domāju, ka Putins kaut kādā mērā priecājās par to, ka pie viņa brauc šie Rietuma Eiropas līderi un ar viņu runā. Un, protams, ka neviens diplomāts jau arī nevēlās pateikt, ka tās sarunas ir bijušas vai nu nesekmīgas vai bezjēdzīgas vai rezultāts nav bijis liels. Ja citādi jau tam nav nozīme. Bet es domāju, ka nu, mans personīgais viedoklis ir vairāk tajā virzienā, kur es teiktu, ka Putins līdz šim ir zinājis, ko viņš vēlās, un ar sarunām vien mainīt viņa viedokli būs ļoti grūti. Putins pats izvēlēsies, vai viņš spērs kādus militārus soļus tagad vai vēlāk attiecībā uz Ukrainu, vai arī tad viņš izmanto šo otru taktiku, kurā nu, vispirms priecāsies par to, ka pie viņa viss brauc un ar viņu runā, un pēc tam mēģinās arī kaut kādā mērā rietumu valstis pazemot, jo tas ir tas, kādā veidā Krievija līdz šim ir rīkojusies. Tā kā man šķiet, ka ja mēs būsim izvairījušies no kara, tad tas būs lielākoties pateicoties tam, ka mēs esam palikuši vienot un rietumu sabiedrība NATO ir bijusi vienot. Tam, ka mēs esam pateikuši, ka mēs varam parādīt arī zobiņus un mēs tā to lietu neatstāsim. Un svarīgi šeit ir atcerēties arī to, ka nu, rietumu diplomātiem visādā mērā vajadzētu izvairīties no tādas Krievijas samierināšanas un Ukrainas kritikas. Jo nu, šeit nav tas mirklis, kad mums būtu jāspiež Ukraina veikt kaut kādas drastiskas izmaiņas savā politikā, vai, nu, piemēram, pasakot, ka viņi negrib stāties NATO, vai uztaisot Ukrainu par federālu vai konfederālu valsti, jo tas tikai spēlētu Ukrainas vājināšanas virzienā, un tas būtu tieši tas, nu, ko Putins gan, vēlētos panākt. Ukrainas prezidents arī jau atkārtot ir publiski paudis Ukrainas apņemšanos iestāties NATO. Vēl jautājums par Latviju. Latvijas kontekstā saspiltā situācija Ukrainā, Krievijā uz tās robežas. Joprojām ir liela, diplomātiskajos ceļos neizdodas atrisināt situāciju. Ko tas reāli nozīmē Latvijas drošībai pat labam?
Latvija atrodas drošībā, un es vēlreiz varu nomierināt Latvijas iedzīvotājus. Neviens mūsu robežas pašlaik neapdraud. Latvijas armija ir labi sagatavota, mūsu sabiedrotie sniedz mums pietiekami lielu atbalstu. Līdz ar to šai mirklī nebūtu jābūt bažām par mūsu tiešo drošību. Bet mums ir jāatceras, ka, protams, ja mēs kaut kur kā NATO alians un kā Eiropas Savienība piekāpsimies Krievijai attiecībā uz Ukrainu, tad spiediens arī pret mums palielināsies, ne tikai pret Baltijas valstīm, pret Poliju, pret Somiju, pret Eiropu kopumā. Līdz ar to mums ir svarīgi, lai mēs šo laiku izmantot vēlreiz, skaidrojot arī mūsu sabiedrotiem, cik situācija ir nopietna, un mēs panākt arī pietiekami lielu gan humanitāru, gan arī militāru veidu atbalstu Ukrainai. Piektdien sāksies plašas militāras mācības šeit pie mums Latvijā. Šajās dienās ierodas gan papildu karavīri, arī daudz tehnikas vienības, arī militāri helikopteri ieradīsies. Turpināsies apmēram mēnesis šīs plašās mācības. Bet vai tuvākajā laikā, jo šobrīd arī notiek kādas reālas sarunas par to, ka paplašinātās klātbūtnes kaujas grupu varētu papildināt vēl arī kādi spēki, kas būtu šeit uz pastāvīgu palikšanu? Protams, aizsardzības ministrija pastāvīgi runā par šīm lietām, bet mums arī sabiedrībā ir jāsaprot, ka mums ir specifiskas vajadzības, kuras varbūt mums iztrūkst Latvijas aizsardzībā, piemēram, pretgaisa aizsardzības sistēmas, krasta aizsardzība, ir atsevišķas ieroču komponentes vajadzīgas. Visu beidzot, mums ir nepieciešams palielināt arī aizsardzības budžetu. Un es domāju, ka mums nevajadzētu iekrist kādās lamatiņās pateikt, ka mēs tagad dabūjām 100 karavīrus vairāk vienā vai otrā IFP grupā, ka tas kaut ko šeit atrisina. Mēs esam jau tālu attīstījušies no tās situācijas, kur 100 vai 200 karavīru uz vietas kaut ko mainīt. Mums ir svarīgi tieši šis te ekipējums, šis te nodrošinājums, plānošana un tāda veida lietas, kas mums būtu daudz, daudz svarīgākas. Un par šīm lietām es esmu pastāvīgā kontaktā ar mūsu Kanādas sabiedrotajiem, ar Vašingtonu un arī ar citām valstīm, kas vēlas mums šādā veidā palīdzēt. Arī šodien būs viena no šādām tikšanām šeit Briselē. Un vēl pavisam īsi sarunas noslēgumā, kas ir tas, kā Latvija var palīdzēt šobrīd Ukrainai, kāda dāvinājuma iespējas? Nu, mēs jau esam piešķīruši savu dāvinājumu gan letālo, gan neletālo. Tā piegāde būs drīz. Un es domāju, ka mūsu uzdevums ir, protams, sniegt Ukrainai visāda veida diplomātisku atbalstu arī viņas attiecībās ar Eiropas Savienību un ar NATO. Un skaidrot šo situāciju, jo mēs viņu ļoti labi saprotam. Un tas arī ir tas pats galvenais.